Eņģeļu taka, gaismu stāsts un labdarības akcija Atceries neaizmirst namiņi. Sigulda dalās ar svētku sajūtu un rosina dalīties ar prieku pilsētas iedzīvotājus un viesus. Dariet citiem to, ko sev vēlaties. Tāpēc mēs arī darām to, jūtamies tā, esam atverti citiem cilvēkiem, kaimiņiem, nezināmiem cilvēkiem un jūtamies pilnīgi ar to visu un priecīgi dāvāt citiem dāvanas, mīlestību. Siguldas dzelzceļa stacijas tirdzniecības kioskos aizsākta labdarības akcija Atceries neaizmirst. Katrs no šiem kioskiem ir ar savu tēmu. Pats iedzīvotāju vidū iecienītākais un iemīļotākais namiņš ir tas, kur tu vari nofotografēties, kā iejusties eņģelīša tēlā un nosūtīt šos veicienu kādam savam tuviniekam. Šie svētku namiņi kopā ir trīs. Otrs stāst par vidi un trešais liek padomāt par līdz cilvēkiem. Mēs kluži vienkārši atgādinām par to, ka cik vienkārši ir paņemt klausulu un piezvanīt kādam un pateikt, ka tu man esi svarīgs un es varbūt jau sen gribēju tev piezvanīt. Arī rūpes par apkārtējo vidi ir laba tēma, par ko aizdomāties svētkos kaut nedaudz. Šogad, piemēram, Sigulda arī viena no mūsu galvenajām tēmām bija vidē draudzīgāka domāšana un saimnieciskā darbība. Un, respektīvi, caur šo namiņu, kas man arī man šobrīd ir aiz muguras, mēs stāstam par to, cik ļoti būtiski ir kaut vai maziem solīšiem rūpēties par vidi sev apkārt par dabu. Vienojošā tēma, protams, kā jau Ziemassvētkos, ir arī došana un dāvināšana. Tāpēc vienā no šiem namiņiem mēs esam izvietojuši tādu kā dāvanu grozu, kur siguldieši vai jebkurš arī pilsētas viesis var vienkārši atnākt un nolikt savu dāvanu. Parasti šādas akcijas ir ar zināmu mērķi, bet šogad akcija norisinās nedaudz citādāk. Šajā reizē mēs esam atstājuši tādu, ja var teikt, atvērtu šo izvēli un ņemot vērā to, ka tas dāvināšanas process šajos svētkos ir krietni savādāks. Savas dāvanas ar pašam izdomātu mērķi ir iespēja atstāt namiņa dāvanu grozā līdz pat nākamā gada zvaigznes dienai. Mēs šajos svētkos tiešām mēģinām mudināt cilvēkus doties ārā un darīt to izkliedēti pa visu pilsētu, nu tiešām domājot par to, lai neradītu koncentrāciju kādā no apskates objektiem. Tieši tāpēc Siguldā ir izveidota eņģeļu taka ar 10 interaktīviem objektiem, kas radīts sadarbībā ar mākslas skolas bērniem un Overly mobīlo aplikāciju. Varam izstaigāt pa visu pilsētu Siguldas spieķīša formā šo te izveidoto taku. Katrā no tām mēs ir izlasāms mazs stāstiņš no vienas kopējās eņģeļu pasakas, arī ar aplikācijas palīdzību apskatām šis te bērnu veidotais eņģelīts interaktīvā vidē. Pastaigājoties pa eņģeļu taku pēc 5:00, iespējams gaisā būs pamanāmi gaismas stari. Tas tāpēc, ka pie Siguldas pils ir izveidota gaisma un mūzikas instalācija. Lai visiem mīlestībā. Lai visa ģimene ir kopā. Uzzinot, ka no šodienas grāmatkrātuves būs slēgtas, Malmieras integrētās bibliotēkas aktīvākie lasītāji vēl pagājušās nedēļas izskaņā steidza paņemt jaunu lasāmvielu. Šī gada pēdējais bibliotēkas apmeklējums viņiem izvērtās īpaši – akordeona skaņu pavadījumā. Bet šodien telpās klusums, lai gan grāmata aprita ir pārtraukta, bibliotekārs darbu turpina un ar klientiem komunicē attālināti. Nesatraucieties, jūs grāmatu lasīšanas laiks tiks automātiski, mēs pagarināsim un jūs nebūsiet parādnieki. Mēs ļoti aicinam pašlaik lasīt e-grāmatas. Tas ir īstais brīdis. Tad, kad nav iespējams aiziet uz bibliotēku un paņemt jauno grāmatu, ieskatīties mājaslapa 3td.lv, jo tā ir e-grāmatu bibliotēka, kur visiem bibliotēka reģistrētiem klientiem e-grāmatas pieejamas acumirklī bez maksas. Bet galvenais nosacījums, lai nav bibliotēku parādu. Izmantot e-pakalpojumus aicina arī Latvijas Nacionālā bibliotēka, kas attālinātā režīmā strādā jau kopš novembra. Salīdzinot ar pērno gadu, pieprasījums pēc digitālās bibliotēkas kolekcijām un ārvalstu datubāzēm šogad ir ievērojama audzis. Jāsaka gan, ka laime nelaimē, jo pirms pavasara mums bija patiesības sakot tādas nelielas, ja tā var teikt, problēmas piesaistīt cilvēku uzmanību mūsu digitālajām kolekcijām. Tās kolekcijas bija pastāvēt, tur bija ieguldīts milzīgs darbs un milzīga nauda, lai šīs kolekcijas būtu, bet
nu, salīdzinoši varbūt šaurāk nekā tagad cilvēku grupa par tiem interesējās un par tiem zinājumos izmantoja. Pandēmijas apstākļi veicinājuši arī vairākus jaunieviesumus. Tagad Latvijas Nacionālā bibliotēka nodrošina tiešraides, video un audio ierakstus. Turklāt šajā laikā būtiski palielinājusies arī bibliotekāra loma digitālo prasmju apgūšanā. Cilvēkiem ļoti daudziem var arī trūkst prasmes. Runa ir ne tikai par bibliotekas pakalpojumiem, bet arī par kaut kādam pamatu prasmēm. Mēs ļoti centīsimies nodrošināt šo konsultāciju, arī attalināti skaidrojot cilvēkiem, kā varam palīdzēt. Latvijas bibliotekāru biedrībā cer, ka nākamgad pašvaldības vēl vairāk pievērsīs uzmanību attālināto pakalpojumu kvalitātei, bibliotekās nodrošinot gan nepieciešamās tehnoloģijas, gan pietiekam skaitu kvalificētu speciālistu. Santa Baumana, Mārtiņš Balka, RTV. Interneta vidē šobrīd atrodami šādi vārda lockdowns latviskojumi. Mājtupe, tišmājas, saurupe, aizspunde, cietstāvis, bremze, rāmotne, mierduse, mājpalikne. Kā arī mājsēde, cietis, slēgonis, apture, slēknis, aizveris, aizklape, aizkritnis un visslēdzis. Tie ir dažādi sabiedrībā radīti jaunvārdi, kurus cilvēki varētu lietot, lai apzīmētu vārdu lockdowns. Bet ko par šiem radītajiem jaunvārdiem saka latviešu valodnieki? Andrejs Veisbergs uzskata vārdam lockdown nemaz nav nepieciešams meklēt latvisko atbilsmi. Tas nav angļu valodā lietots oficiāls termins, un tā nozīme tā īsti nemaz nav skaidra. Lockdowns var būt daļējs, pilnīgs. Vienā valstī tas nozīmē vienu lietu, otrā valstī tas nozīmē otru lietu. Un tāpēc es uzskatu, ka ja mēs runājam par, teiksim, par Angliju vai par Ameriku, kurā starp citu lockdown nelieto parasti, mums ir faktiski ir labāk lietot šo vārdu lockdowns, kas mazliet līdzīgs knockdownam ir un nekādas vainas nav. Valodnieks RTV ziņām norāda, runājot par ierobežojumiem Latvijā, nevajadzētu lietot apzīmējumu lockdown. Viņaprāt, šī brīža situācijai mūsu valodā ļoti labi atbilst vārds karantīna. Karantīnu var lietot. Karantīna nozīmē to, ka tiek cilvēki izolēti un ka viss tiek slēgts. Tā ir faktiski šī vārda nozīme. Savukārt, iepazīstoties ar sabiedrībā radītajiem jaunvārdiem, kuri varētu aizstārt apzīmējumu lockdown, Andris Veisbergs uzver. Vārdi pārsvarā ir veidoti ar humoru un lielākoties atbilst sarunvalodā lietojamiem. Mājtupe, es teiktu pārāk sarunvalodīgs, tāpat kā tišmājas. Aizspunde skan mazliet vecs un arī, nu tā kā mēs arī runājam iespundēt, teiksim, cietumā, ja, tas arī, manuprāt, ir pārāk sarunvalodīgs. Cietstāvis rada pārāk plašu iespaidu, kas tas varētu būt, un arī daudziem cilvēkiem varbūt asociējusies ar kādām slimībām, aizcietējumiem vai kaut ko tādu. Jaunvārds Rāmava cilvēkiem varētu asociēties ar ciematu Latvijā. Tas varētu radīt zināmu jucekli. Rāmotne, man būtu iebildumi pret to, ka rāmotne ir tāds vairāk tā kā poētisks vārds un ļoti pozitīvs varbūt šajā ziņā. Tāpat kā mierdusa, kas vairāk asociējās varbūt ar kapiem. Jā, nu mājasēde nav tas sliktākais. Cietis ir interesants, jo tur ir gan ciešanas, gan tas, ka viss ir ciet. Tas, manuprāt, ir diezgan asprātīgs un diezgan labs vārds. Tāpat kā nākošais slēgonis, kas ir diezgan labs, manā izpratnē. Varbūt vislabākais pat. Viss tiek slēgts un otrkārt šī izskaņa onis ir parasti samērā negatīva. Un, nu, tā kā cilvēkiem pret šādu procesu varētu būt zināms iebildes, tad tas neskan slikti. Arī Valsts valodas centrā RTV ziņām norāda, speciālistiem krietni nācies lauzīt galvas, lai piemeklētu piemērotāko termiņu, kā dažādos tiesību aktos pareizi apzīmēt pandēmijas laikā pieņemtos ierobežojumus. Vērtēt arī citu valstu pieredzi, kā pareizāk apzīmēt jēdzienu lockdowns. Mēs secinājām, ka to varētu saukt par izolāciju mājoklī. Izolācija, tāpēc, ka tas ir diezgan plašs termins, jēdziens, un to varētu arī attiecināt uz to, ka cilvēki norobežojas savās dzīvesvietās.
Savukārt, elements mājoklis, tāpēc, ka ne visi cilvēki dzīvo mājās vai dzīvokļos, ir arī cilvēki, kas uzturas institūcijās, piemēram, patversmēs, pansionātos, bērnu namos un tam līdzīgi. Savukārt, no sabiedrības piedāvātajiem jaunvārdiem jauns termiņš lockdown apzīmēšanai tiesību aktos visdrīzāk netiks izvēlēts. Valsts valodas centrs to vērtē kā cilvēku radošu izpausmi. Mēs paši zinām, ka iepriekšējo 9. Gada ekonomisko krīzi sauc joprojām par dišķibeli. Un varbūt arī kādu no šiem iesūtītajiem vārdiem mēs arī turpmāk lietosim, lai sarunvalodā atcerētos par pandēmijas ierobežojumiem. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, RTV. Iepērkoties tirdzniecības centrā Valletā, aicinām ievērot veselībai drošus pasākumus. No citiem apmeklētājiem ieturēt vismaz 2 metru distanci, izmantot sejas aizsargmaskas un dezinficēt rokas. Valletā – tavs tuvākais tirdzniecības centrs pašā Valmieras centrā Rīgas ielā 4. Sijā VTU Valmiera informē par izmaiņām autobusu kustībā Ziemassvētkos un jaunā gada sagaidīšanas laikā. Valmieras pilsētas maršruta autobusu kursēs 24. Decembrī kā sestdienā, 25. un 26. decembrī kā svētdienā, 31. decembrī kā sestdienā, 1. janvārī kā svētdienā. Izmaiņas gaidāms arī maršruta autobusu kustībā. Saraksts skatāms uzņēmuma mājaslapā vtuvalmier.lv. Lai skaisti un mierpilni svētki!